Tā, labvakar visiem. Ir patiesi prieks atkal jūs sastapt. Un, ir 15 pār 7. Mēs atkal sākam savus ierastās bībeles studijas. Arī sirsnīgs sveiciens ikvienam no jums, kur esat attālināti pievienojušies. Ja gadījumā šī ir pirmā reize, kad esat kopā ar mums, tad mēs jau vairākas nedēļas, pat nu, jau mēnešus apstājušies esam un pārskatam tā saucamās pastorālās vēstules. Mēs šobrīd esam pie Pāvila pirmās vēstules Timotejam. Vārds pastorālās nozīmēs tajā, ka Pāvils raksta vairākas vēstules kādiem no saviem līdzgaitniekiem. Noteikti apstākļu vadīts, gan arī dodot zināmas norādījumus, jeb instrukcijas. Un šajā vakarā mēs aplūkosim atkal kārtīgu rakstu vietu no Pāvila pirmās vēstules. Bet pirms to daram, mēs kopīgā lūkšanā arī pateiksimies, ka varam būt kopā un lūksim, lai Dieva vārds paties mūs svētīšajā vakarā, ka varam bagātīgi no tā sev gūt, lai galvas noliekuši lūdzam Dievu. Nebes Tēvs, caur Jēzus Kristu mūsu kungu mēs pateicamies par šo vakaru un iespēju būt tavā namā. Lūdzam svētī sev vārdu pie mūsu sirdīm un dzīvēm. Arī lūdzam par tiem, kur attālināti ir pievienojušies. Lūdzam, lai ikvienam no mums tavs vārds ir atkal kā iedrošinājums, kā tāds, kurā varam smelt spēku tālākam ceļam gan savā dzīvē, gan tajā darbā, kur tu esi mums aicinājis darīt. Un tev vienam par visu pateicamies, tevi godinam un slavējam. Āmen. Nu lūk, mēs atvērsim Pāvila pirmo vēstuli Timotejam, 4. Nodaļu no 1. Līdz 5. Pantam lasīsim un proti lasīsim katrs pa pantam, tā kā tas mums ir bijis. Mēs jau pagājušā reizi aplūkojām. Kamēr jūs atverat šo rakstvietu, vēlos teikt, ka tad iemesls, kāpēc Pāvils raksta īpaši tik aplūkots pagājušajā reizē, kad mēs aplūkojām 3. Nodaļas beigas, runājam par to, ka Pāvils grib doties, lai satiktos ar Timoteju, taču viņš varētu būt aizkavēts. Viņš arī citē kādu senu dziesmu, lai runātu par to, kas ir kristīgās ticības pamatā. Un arī tas, ka draudzē, kurā Timotejs tika aicināts doties, valdīja zināmas pretrunas, ja pat ir ienākuši maldu mācības. Mēs šajā vakarā vēlreiz lasot no jau pieminētā teksta varēsim saprast, kādi izaicinājumi bija pirmā gadsim kristiešiem. Nu lūk, sākot ar jums, Ingas, aicināt atlasīt no 4. Nodaļas, no 1. Līdz 5. Pantam, pa vienam pantam tā uz priekšu, kuriem tad izdosies. Es saku skaidri, ka vēlākos laikos daži atkritīs no ticības, pieķerpamies maldu kariem un dēmonu mācībām. Padodamies melku liekulīgiem vārdiem, kam paši sirdsapziņa ir kauna zīme. Ja aizliec doties laulībā, pavēl atturēties no barības vielām, ko Dievs ir radījis, lai ticīgiem patiesības atzinēs saņemt tās ar patricību. Jo katra Dieva radība ir laba un nekas nav atmetams, ko saņemam par pateicību. Jo svētum tad bieži ir Dieva vārds un lūkšana. Āmen. Tātad šeit Pāvils. Ja atceramies pirmās nodaļas sākumu, viņš runā par to, ka viņa nodarbina šī situācija Efes draudzē, tad šeit viņš jau konkrēti runā par noteiktām lietām. Un es jau pagājušā reizē jau norādīju, ka Efes draudzē, kurā iespējams arī savu mūžu nogali kalpoja apustuls Jānis, protams, to pierādīt nevar, taču ir tāds pieņēmums un arī Jānis savās vēstulēs pieskarās tieši pašai problēmai. Tajā sabiedrībā cilvēks sāk noraidīt visu fizisko, uzskatot, ka jebkāda saistība ar fizisko pasauli, ar cilvēku miesīgo dzīvi, ir ļaunums. Līdz ar to šādā domāšanas situācijā niederās arī redzēt Kristu kā cilvēku, kā miesā nākušu, un tāpēc viņi, šis vārds, šie te gnostiķi, kuri balstījās it kā uz atklāsmi gūtām zināšanām, bet ne no
tām, kuras mēs varam atrast šeit mūsu jaunās darības grāmatās, bet kā viņi uzskatīja, viņiem tik īpaši dotas caur īpašiem cilvēkiem, viss bija ļoti īpaši. Un proti viņi mācīja, ka Kristus nekad nav fiziski piedzimis. Nekad nav bijis cilvēks, nekad nav bijis tāds kā mēs, bet ir bijis dievišķs, tīrs, neaptraipīts, nav bijis nekāda fiziska saikne ar šo pasauli, kā tikai tas, ka cilvēki viņi redzējuši, dzirdējuši un pavadījuši laiku kopā. Tas bija nopietnas izaicinājums kristīgai ticībai. Un Pāvils šajā vietā to skaidri norāda, ka tā ir dēmona mācība. Faktiski mēs varētu teikt, ka ikviena mācība, kura Kristu pasniedz citā gaismā, ne tā, kā tas ir šeit jaunajā darībā, apustuļu mācībā īpaši atspoguļots, var attiekties uz šo apzīmējumu. Bet Pāvils ar vārdiem gars skaidri saka, ka faktiski norāda, ka caur to, ko viņš raksta, kā cilvēks, kurš kalpo kā apustulis, caur svētā gara spēku viņš runāk, ka vēlākos laikos, jau to saprotams laiku, kurā viņš pats dzīvo, it kā skatoties no distances, un tomēr tas nav tikai par mūsu laiku. Pāvils šeit runā jau par savu laiku, ka cilvēki atkritīs no ticības. Un jāteic, ka kristīgās baznīcas vēsturē arī joprojām teoloģijā ir tāds jautājums, vai cilvēks vispār spēja atkrist. Citi uzskata, ka cilvēks, kurš ir vienreiz izglābts, ir izglābts uz visiem laikiem, un viņš nekad nevar atkrist. Ir cilvēki, kur saka, ka cilvēks var pazaudēt. Es gribētu teikt, ka viss ir tajā, ko Jēzus māca, ka viņš runā par to, ka neviens mūs neizraus no viņa rokas, ja mēs būsim viņa rokās. Un tas ir tas nosacījums. Es turos pie tā, ko šī tekstvieta atklāja, un arī to, ko agrāk esmu uzskatījis, ka cilvēks var atkrist no ticības. Jo tas var būt cilvēka brīvas, gribas lēmums, vai nu tāpēc, ka cilvēks ir pievilts, vai tāpēc, ka cilvēks krīt kādā grēkā, kur dēļ viņš to grēku vai situācijas savā dzīvē izmaina pret ticības dzīvi. Līdz ar to šī vieta nav tikai retoriski vārdi. Ja nebūtu iespējams atkrist, tad nebūtu arī tik daudzie brīdinājumi jaunajā derībā. Tie ir neizsakām daudz, un arī šis ir viens no tiem, ka būs. Jā, Pāvils ļoti, varbūt saudzīgi, viņš saka, daži atkritīs no ticības. Varbūt ar to iezīmēdams to proporciju, ka tas nebūs par visiem, bet ka starp visiem būs cilvēki, kuri kaut kādu savu vai mums nezinām vai nezinām iemeslu, kā tajā laikā vai šodien vai jebkurā citā, tas arī mums atgādina vēl kaut ko. Tas atgādina būt tiešā veidā nomodā par savu garīgo dzīvi. Būt atbildīgiem, no kā mēs garīgi pārtiekam. Jo viss ir pa īstam. Nekā šajā pasaulē nav. Ja nedaudz atkāpjas no šī teksta, braucot mājās no Rīgas šajā vakarā, es domāju, par diviem vārdiem faktiski, kas pasaulē ir visas cilvēka rīcības pamatā. Vēl šodien lasot arī no, ka tie, kur izmeklē šo negadījumu ar šo lidmašīnu, nonāk pie aizvien lielāka secinājuma, ka tas ir terorakts bijis, nevis kāda cita iemesla dēļ. Un tad es domāju, kāpēc cilvēki liek sprīdzekļus, lai nogalinātu, jo viņi ir piedzīvojuši naidu. Kāda cita ir to darījuši naids, aiz visa ļaunuma ir naids. Naids un tam pretī ir cits vārds, proti, ka Dievs ir mīlestība, un kāds no cilvēkiem vienā vai otrā pusē ar savu dzīvi nostājas, un ļauj šim vienam vai otram vārdam savu dzīvi ietekmēt. Tas ir tikai tā blakus domāt par to, ka mums ir jābūt atbildīgiem, jo cilvēks var tikt sagrābts un vadīts, vai pats padoties vienai vai citai dzīves īstenībai, un darīt ļaunu vai darīt labu. Tā arī savā ticības atziņā, tad jā, šeit jau gadījumā nav par rīcību runāts, vārds par ticību ir domāts no paļāvības uz to, ka Jēzus ir glābējis, ka Jēzus ir piedzimis. Mēs pagājušajā reizē mācījāmies un aplūkojam 16. pantā, 3. nodaļas beigās, kas ir šī senā dziesma, kas sākās, viņš ir skatīts miesā. Un te ir tas, ko jau es arī pasaku, ka šie cilvēki noraidīja Jēzus kā miesā nākuši.
Bet jaunā darība māca, ka viņš piedzima kā cilvēks. Vārds tapa miesa. Evaņģēlijas sākums, Matejs, Lūkas. Īpaši velt uzmanību šim dzimšanas stāstam. Un tas ir kāds brīnišķīgs stāsts, kad Dievs kļuva pieņēma cilvēku izskatu. Paties cilvēks un paties Dievs vienā personā. Un lūk, noraidīt to nozīmē atkrist no ticības. Bet kur ir tā bīstamība? Redziet, kāpēc Pāvils tik ļoti uztraucās, jo šie cilvēki to visu bija padarījuši par ļoti smalku, garīgu afēru. Ja tā, pat ne afēru, bet tādu smalku, garīgu konstrukciju. Tā izskatījās ļoti nevainojama, tā izskatījās ļoti atraktīva, tā izskatījās ļoti pat garīgāk nekā tā, par kur Pāvils runā. Ko šie cilvēki vēlreiz ļaujiet atkārtot mācīja? Viņi mācīja, ka Kristum nav nekā kopēja ar šo fizisko ļauno pasauli. Viņš ir garīgi tīra būtne, kas stāv pār visam. Viņam nav nekā kopēja, mums ir jālīdzinās viņam. Un uz šīs idejas pamata šie cilvēki arī saka, lai mēs norobežamies no laicīgās dzīves, lai mēs nevērojam ļaunumu šajā pasaulē ar to, ka precamies. Jo vairāk cilvēku dzimst, jo vairāk ļaunums. Tā ideja tajā, ka viss fiziskais ir ļauns, un līdz ar to arī šie gnostiķi runāja par to, ka viņiem pat bija divi radītāji, viens no tiem bija ļaunais, viens labais. Kristus ir no labā radītāja sūtīts. Ļaunais ir tas, kurš radīja šo redzamo pasauli. Cilvēki ar to aizrāvās. Cilvēki tam pieķērās. Un tas bija pavisam cits Kristus. Tas bija antikrists, kur viņu sludināja. Pāvils aicina, lai mēs apzināmies to īstenību. Un te ir vēl kāda patiesība. Ja mēs paņemam nost to kontekstu, bet parunājam tikai par pašu faktu, tad ir jāapzinās, ka nevar būt tā, ka šodienas pasaulē visi, kur runā par Kristu, visiem ir vienlīdz liela taisnība. Vienīgais pārbaudes akmens ir tas, vai runātais un mācītais ir Bībeles kopskatā atrodams. Vai tas ir kaut kas sagrozīts, izrauts vai savādākā gaismā pasniegts. Līdz ar to aktuāls kļūst jautājums ne tikai par to, kā mēs jūtamies, lai gan tam šodien ļoti liela uzmanība velt, kā mēs jūtamies, bet svarīgi ir tas, kam mēs ticam. Kas ir mūsu ticības pamatā? Jo ne pēc mūsu sajūtām mēs tiksim Dievu priekšā atprasīti, bet pēc mūsu ticības satura, kas izsakās mūsu dzīvē. Nu lūk, viss šī situācija ap Kristus personu, kurā viņš tika pasniegts ne kā fiziska, bet kā garīga būtne, Pāvila vārdiem ir maldu un dēmonu mācības, kuras pauž melu pilni cilvēki, kuri ar liekulīgiem vārdiem, tā viņš to raksturo. Cilvēku, kur pašu dzīves veids, viņus apkauno. Iepriekšējās nodaļās mēs trešajā īpaši runājam par to, kāda ir prasība garīgā darba darītājiem. Tās ir augstas prasības. Tās cilvēkam pat jāatzīst savā fiziskajā spēkā būtu grūti īstenot, bet te tā atbildība, ka cilvēki, kuri nes un kalpo, viņa atbildība ir Dieva priekšā, jo viņi nenes un neiestājas paši par sevi. Bet viņi ir aicināti Dieva draudzē, kā mēs arī pagājušajā reizē mācījāmies, ka draudze, ka Dieva nams, ka Dieva namā ir jāizturās, kas ir dzīvā Dieva draudze. Dieva nams ir dzīvā Dieva draudze, nevis ēka, bet cilvēki, un līdz ar to nav mazsvarīga cilvēka dzīves kvalitāte. Vēlreiz, tad, kas iezīmē tā laika situāciju? Aizliegums laulības dzīvē doties. Tātad šie cilvēki, kā jau es teicu, viņi uzskatīja, ka jebkviena fiziska cilvēka būtne ir ļauna, un tāpēc viņi centās arī savu fizisko ķermeni kaut kā ietekmēt. Šajā pašā kontekstā viņi pavēlēja atturēties no barības vielām. Jo tu vairāk sev mērdēsi, jo askētiskāk dzīvosi, jo garīgāks tu būsi. Nu, lūk, te ir tā domāšana apakšā. Protams, ka šeit nav tiešā veidā domāt vecās derības reliģiskie noteikumi par ēšanas saturu. Te ir vairāk domāt šī te gnosticiskās pasaules ietekme, bet tā parāda to, ka cilvēki var paņemt to, ko Bībela māca nolikt malā un sākt veidot pašu savu mācību. Un vēsture pilna ar piemēriem.
un cilvēku masas cauri visai pārvisai pasaulē cauri gadu desmitiem seko. Un es pavisam atklāti gribu teikt, ka šī ir viena no tām lietām, kas mani jo īpaši nodarbina, kad es domāju par to piederību, kur es esmu. Negribu runāt par citiem, bet ir vietā vienmēr domāt par to, lai mūsu ticība nebūtu balstīta tikai kādā mantojumā, kas ir no cilvēkiem mums atstāts, kas ir ļoti vērtīgs un cienījams, taču lai mūsu ticība vienmēr balstās dzīvās attiecībās ar Kristu, ikdienas attiecībās, kuras tiek izdzīvotas ar sirsnīgu lūkšanu, Dieva vārdu lasīšanu un apliecināšanu tam, kam mēs ticam. Nu lūk, tad kristīgā ticībā laulība tiek redzēta kā svētīga un kā vienīgā attiecība, vienīgais attiecība pamats, lai cilvēks piepildītu vai apmierinātu savus savu dzimumu tieksmi vai arī savu vēlmu pēc dzimuma nodošanas tālāk. Cilvēkam kristīgā baznīcā vai arī jūdīsma kontekstā tiek mācīts veidot attiecības tā, kā Dievs to no radīšanas sākuma ir paredzējis. Un mēs redzam to, ka pats pirmais, ko Dievs rada, ir pilnīgi pret, no, es domāju, kā institūcija, pretēji tam, par ko Pāvila laikā Efezas cilvēki runāja. Dievs ir tas, kurš rada vīrieti un rada sievieti un rada viņus no tās matērijas, no kā ir radīta pasauli, saved viņus kopā, sveitī viņus un liek viņiem vairoties, augļoties, pārvaldīt šo zemi. Šie cilvēki no tā nekā nezināja, vai arī, ja zināja, viņi to mēģināja pasniegt savādāk, pasniegt, sagrozīt. Un te ir parādās jau tajā laikā tas, ko, no kā es bieži vien arī jūs un arī turpināšu brīdināt, ka cilvēki uzrada savu teoloģiju, arī mums no tā ir jāuzmanās. Uzrada kaut ko no tā, kas viņiem liekas, kā varētu būt vai kā patiktos, vai kas atbilst viņu garīgajiem vai fiziskajiem vai emocionālajiem stāvoklim, un tad sāk skatīties, kā pie šīs konstrukcijas varētu dabūt klāt vienu vai otru rakstvietu. Un tā ir pilnīgi aplam pieeja, jo tā vienmēr aizvedīs cilvēku kādā ceļā, kas nepavisam nav tas. Tas būs līdzīgs ceļš, par kur Pāvils šeit brīdina. Kad mēs nākam pie Dieva vārdu, mums ir jānāk bez jebkādiem priekšnoteikumiem, bez jebkādām savām personīgajām ambīcijām, jo tās vienmēr ir ļoti nu, mūsu varbūt vecās dzīves atspulks vai kā tam līdzīgi. Mēs varētu, arī amvārds ambīcijas nevienmēr ir slikts, tas pat nav slikts vārds, jo vienkārši kontekstā, kādā mēs dzīvojam, kā tas... Bet nu lūk, atturēties no barības vielām, ko Dievs ir radījis, tad Pāvils atkal parāda to, ka ēdiens tā ir cilvēka dzīvē dabīga vajadzība. Un tāpēc katru reizi, kā kristieši nāk pie galda, viņi nevis ar mokām ēd, atkal man tā mana vecā miesa ir jāstiprina, bet viņi, kā Pāvils šeit netieši norāda, viņi lasa, atcerās Dievu vārdu, viņi ar lūkšanu pateicās par to, ko Dievs dod. Un tad, kad viņi ir atcerējušies Dievu vārdu, citējuši vai piesaukuši un lūgušanā pateikušies, šī dienišķā barība, kā Pāvils saka, tiek svētīta. Svētuma tam piešķir Dievu vārds un lūgšana. Jaunā derība un Bībela kopumā mums māca, ka darbs ir cilvēka svētības pamatā. Un tomēr cilvēks, lai kurš arī nestādīt, nesēt, nepļaut un nevākt, ir atkarīgs no kādiem citiem apstākļiem arī savā dzīvē. Nav tā, ka viss būtu atkarīgs no cilvēka. Dažkārt cilvēki aiziet galībās, ja pa darbu runājam, cilvēki aiziet galībās, viņi pārmet, nepamatot, sakot, ka kristieši maicina nestrādāt un tikai paļauties uz Dievu. Kur pretī viņi saka, mēs smagi strādājam un visu pašu sasniedzam. Bet patiesība ir pavisam kaut kur citur. Ka visi cilvēki ir aicināti smagi strādāt. Jo arī tas ir tas, ko Dievs Ādamam sacīja vaigas viedros. Nelutināt sev, nelutiniet miesu ir Bībeles pamudinājums. Vai arī ir aicinājums tiešām, kā Pāvils saka, kas nestrādā, tam nebūs arī ēst. Tad darbs pretē tam, ko cilvēki rūdina apgalvo, arī ir kristīgajā baznīcā vienmēr augsti vērtēts un cienīts. Taču ticīgs cilvēks, kad viņš strādā gan lūdzot savā iekšējā būtībā, gan pateicoties, ka viņam ir darbs, gan arī apzinoties,
ka tie rezultāti var būt pateicoties Dieva svētībai. Vecajā derībā Dievs pats saka, kādā grāmatā viņš runā par to, ka cilvēks skrēja katrs savus namu dēļ vispirms skrēja. Šī rakstēs tāpēc ir tā, par kur es bieži domāju, kur ir tā robeža, kad man ir jāskien tā kunga namu dēļ. Bet tur ir runa par prioritātiem acīm redzami, kur šie cilvēki pilnībā gribēja sev sakrāt un tomēr beigās iznāca maz. Viņi gribēja iegūt, bet zaudēja un pūlējās un rāvās un vienalga nekur nevarēja aizrauties. Tas bija laikā, kad templis bija izpostīts, visi gribēja atjaunot savu dzīvi. Dievs Elijās pateika, ka jums bija jāsāk ar Dievnam atjaunošanu. Nevis tikai tāpēc, ka tas ir Dieva nams, bet tāpēc, ka jūs nedzīvojat tikai no maizes vien, bet kā Jēzus citēt veco derību un arī jaunajā viņš runā pretī kārdinātājiem, viņš saka, ka cilvēks dzīvo no katra vārda, kas izriet no tā kunga mutes. Es vienmēr būtu un jūs būtu palikuši izsalkuši, ja mēs tikai domātu, ka fiziskā maize mūs spētu pabarot. Bet tā jau ir cita tēma, es vēlējos tikai pateikt, ka Pāvils šeit akcentē, ka dienišķā ēdiena saņemšana tā nav ļauna. Ja vien, protams, mēs turamies pretī vienam no nāves, nu kā viens no septiņiem grēkiem, kas tiek runāts īpaši akcentēts arī katoļu baznīcā, kas ir negausība, nesātība, kur cilvēks ir riģīgs, tiešām pārnestā nozīmē. Bet ja cilvēks bauda ar iekšēju mieru un pateicību, tad viņš saka, katra dieva radība ir laba un nekas nav atmetams. Lūdzu, atcerēsimies šo, tāpēc, ka cilvēks saka, ka jaunajā derībā mēs joprojām dzīvojam laikā, kur kaut ko vajag ēst un kaut ko nevajag ēst. Un kur tā bīstamība ir, ja jūs atceraties, par kur runāju pagājušajā reizē, tad bīstamība ir tajā. Jā, viņi saka, Kristus par mums nomir, bet tev tomēr jāatcerās, tu nedrīkst pupas ēst vai, piemēram, nezinu, kaut ko citu nevar baudīt. Tāpēc, ka tad tu kaut ko izdarīsi tādu, kas tavu pestīšanu apdraudēs. Redziet, šī domāšana ir līdzīga tai, par kur mēs šeit sakam, tā ir ļoti smalka, tā ir ļoti garīga, bet tā ir nebībelīga. Ne mēs labāk ēzdami, ne neēzdami, saka jaunā derība. Viss, ko Jēzus arī mācīja, ka cilvēki, piedošam par vārdu cepās, īpaši rakstu mācītāji par ēšanas jautājumiem, viņš saka, ak, jūs nesaprašas. Tas bija ļoti maigs sacīts, bet šie cilvēki, Jēzus saka, viss, ko jūs apēdat, iet vēdrā un tiek tālāk iet savu dabīgo ceļu. Bet jāuzmanās no tā, kas cilvēku apgāna, no tā, kas no sirds iziet, tad viņš uzskaita gan ļaunas domas, gan zādzību, gan laulības pārkāpšanu. Lūk, par to ir jādomā. Redziet, ka bieži vien mainot akcents liekas garīgas lietas, ēšanas jautājumi, un cilvēki aizmirst, ka tie cilvēki varbūt ēda pareizi tur dilles un ķiplokļi, patiesībā viņi pilni ar ļaunumu, rūgtumu, ienaidu, dusmām, farizeiskumu un daudzām citām lietām. Redzēsim lietas pareizā gaismā. Un tas ir tādā, kurā mēs esam, kā Pāvils Galatiešiem saka, brīvībai. Kristus mūs ir atbrīvojis. Mēs esam brīvi. Ko tas nozīmē? Ka mūsu glābšana nav atkarīga no mūsu pūlēm, jo tā ir mūsu uzdāvināta. No žēlastības mēs tiekam pestīti, un ne no darbiem. Es vēlreiz citēšu Efeziešiem, ko arī šī vēstule mums atgādina. Bet kur tad paliek darbi? Kur paliek viss mūsu pārējās lietas? Tām ir vieta un nozīme. Bet mēs to daram nevis tagad ar bailēm, kad tik atkal kaut kādu ķiploku pal daudz neapēdam. Bet mēs vienkārši dzīvojam savu dzīvi pateicībā, ka esam brīvi. Katru dienu kā priecīgi cilvēki pateicamies par to, kas mums ir, un lūdzam par to, kas mums rūp. Veidojam attiecības, kā arī jaunatība māc, ka mēs lūdzam ne tikai tā ļoti bezpersonība, bet ka tiekam mudināt savās attiecībās piedzīvot Dievu kā aba tēvs, kā ne tikai tā formāli, bet daudz personīgāk un tuvāk. Caur Kristu tas viss ir iespējams. Bet tajā brīdī, kad mēs Kristumu liekam blakus kādus nosacījumus, kā piemēram šeit, tad mēs apkalnojam Kristu. Jā, Pāvils saka galatiešiem, viņš saka, ka ne tādai brīvībai, kas dod vaļu miesai. Te atkal šis vārds brīvība nav teikts anarhija, nav teikts brīvība, kurā cilvēks dar, ko grib. Nē, viņš ir brīvs darīt to, kas ir pareizi. Viņu nevada un nemoca un nevilina un nepakļauj kaut kādas dziļas, tumšas tieksmes.
viņš ir atbrīvots. Viņš netiek raustīts kā lelle aiz kaut kādām neredzamām svirām, kas viņu moka un viņu visādi virza. Un lūk, katra Dieva radība ir laba un nekas nav atmetams. Jo svētum tam piešķir Dieva vārds un lūkšana. Lai ticīgie un patiesības atzinēji saņem tās ar pateicību. Tad mēs nevis redzam tajā ļaunumu, ko Dievs radīs, bet tā pateicība to visu paņemam un piedzīvojam. Tātad, jaunajā derībā, mēs arī turinājām pagājušā reizē, es gan vēl atļaušos teikt neizpildīju, ko es apņēmos, es arī tīri laika dēļ, es mēģināšu nākamais apstāsimies vēlreiz pie apustuļiem 15. Nodaļas. Bet vēlos teikt kaut... Vienīgais, kas mūs nodarbinā tiešanas jautājumā, būtu tas, kaut mēs nekļūtu negausīgi. Un lai mēs ēstu pieklājīgi un kā Bībā māca, ka mūsu dzīve būtu... Nu, arī ēšanas paradumiem ir cieši saikni ar cilvēku iekšējo pasauli. Jo vairāk cilvēks dzīvo stresā, jo vairāk viņš to atspūgļo, kāds aizraujās ar kādām atkarību vielām, kas cilvēki ienes to mieru viņu sirdī, kāds to atkal cenšās ar ēdienu kompensēt, citi vēl kaut kā, bet tad, kad cilvēks piedzīvo Kristu, viņa dzīvē ienāk miers. Un, ja es jautātu, man vēl vairāk kā lai tiek tur vai kā tā, ir vienīgais, ko var teikt, ir, kā iesaka, dzenaties pa priekšu pēc Dieva valstības. Ne pēc savas, ne pēc citu, bet pēc Dieva valstības. Un pa priekšu. Tas ir izaicinājums mums visiem, jo katram gribas dzīties pēc kaut kā sava, ja es aicinu pa priekšu pēc Dieva valstības. Un viņš ir dod arī apsolījumu, ka viss tiks piemests. Lūk, Pāvils saka, ka būs. Kā var atpazīt? Kā mēs atpazīsim? Un kā arī Jēzus māca, ka atpazīst pēc augļiem, dažkārt šie maldu nesēji ir ietērpušies skaistās drēbēs. Tas, ka viņi ir klāt Efes draudzē, parāda to, ka draudzes vadītāji nepamanīja šīs problēmas. Šie cilvēki bija ienākuši iekšā un bija sākuši iesakņoties ar savām idejām. Un tāpēc Pāvils grib doties, tāpēc Pāvils sūta Timoteju. Es domāju, šodien tā iztēloties, kā viņiem tur klājās, būtu diezgan interesanti. Tas nebija tā vienkārši, tā bija ļoti smaga un izaicinājuma pilna situācija. Lasot tālāk, ļaujiet man izlasīt no 6. Līdz 11. Pantam, kas ir nākamā perikope. Likdam šīs lietas brāļiem pie sirds, tu būsi labs Kristus Jēzus kalps, audzināts ticības un tevis ieturētās labās mācības vārdos. Bet nesvēts un vecu sievu tēnkas noraidi. Vingrinies tu pretim pats dievbībā. Jo miesas vingrināšana maz ko dar, bet dievbība dar visās lietās, jo tā ir tagadējās un nākamās dzīves apsolījums. Tas ir patiesa un pilnā mērā atzīstams vārds, jo tālāk mēs pūlamies un cīnāmies, jo esam likuši savu cerību uz dzīvo Dievu, kas ir visu cilvēku visvairāk ticīgo pestītājs. Piekodini un māci šīs lietas. Tad Pāvils akcentē, kā tad būt labam Kristus kalpam. Ja Pāvils vai Timotejs konkrēti par to neklusēs un atgādinās un runās un liks brāļiem pie sirds to atcerēties, viņš būs, kā Pāvils saka, labs Kristus Jēzus kalps. Un Pāvils saka, nesvēts un vecu sievu tēnkus no šajā gadījumā, tas ir vairāk kā izteiciens jāatvainojas jums, cienījamās māsas un... Nu, tā mēdz arī ne tikai šodien runā, bet tā jau runāja gadu tūkstoši iepriekš, ka tā runāšana ir liels kārdinājums, varbūt īpaši jūsu dzimumā, bet ne tikai jādzīst, ka esmu redzējis ļoti liels pļāps arī vīru vidū. Ja? Tā kā šeit nevar teikt, ka tikai uz jums, bet drīzāk tas ir jāredz nevis kā apvainojums jums, bet drīzāk kā teiciens. Vienkārši tas ir kā teiciens, kurā... Tad faktiski, par ko tad Pāvils šeit saka, nesvētas un šādas muļķīgas valodas noraidi.
Mēs esam piedzīvojuši, ka tāda ņemšanās, kaut kādu lietu meklēšana nav nekad devusi labu rezultātu. Un esmu kādreiz arī jums teicis, ka mums nav jāpierāda tas, ko raksti saka. Mums ir jāturās pie tā, ko raksti saka. Un ar to jādzīvo. Ja kāds cepās un tur ņemās ap to, ko Bībele saka, lai viņš ņemās savā vai viņa vai viņi savā vidē. Mēs turamies pie tā, kas ir rakstīts, noraidot to, jo tāpat šie cilvēki ir jāspot, kāpēc cilvēki ņemās. Ne jau tāpēc, ka viņi grib uzzināt patiesību, bet ir kaut kāda cita iemesla, kas cilvēks vada. Un tāpēc cilvēkam pat tajā gadījumā nav bieži svarīgi uzzināt patiesību, viņam vienkārši ir svarīgi izņemties. Es pats to zinu, pazīstu savā dzīvē, var atpazīt kādas situācijas, un tāpēc esmu pateicīgs, ka Dievs ir kādā brīdī vedis pie atziņas, ka man nevienam nekas nav jāpierāda. Arī šajā vakarā man jums nekas nav jāpierāda. Es tikai vēlos teikt, lūkosimies uz to, ko šī vieta saka. Sapratīsim to vispirms tajā kontekstā, kurā tas tik rakstīts, un tad lūkosim, kā tas attiecās uz mūsu dzīvi. Pāvils saka, vingrinies dievbībā. Dievbības noslēpums, kā mēs vakar pagājušajā runājām, ir tajā, ka mēs dzīvojam Kristu līdzīgu dzīvi, ka mēs atzīstam to, ka viņš bija miesā nācis, ka viņš ir nomirs un augšā un cēlies, ka viņš ir uzcelts debesīs, ka viņš ir sludināts un ka viņš reiz nāks atkal. Miesa vingrināšana maz ko dara. Jāatzīst, kā jaunam ticīgam cilvēkam es šo vietu ļoti spēcīgi pārpratu. Es domāju, ka te runa par sporta aktivitātēm, bet te tā nav. Te nav Pāvils nerunā pretī sportiskām aktivitātēm, viņš nesaka, ka miesa vingrināšana kā tāda. Bet kontekstā, ko mēs skatījāmies, atceramies, kaut ko nostīt teica, ka miesa ir slikta, un viņi centās savu miesu vingrināt kādā veidā, atturēties no ēdiena, tur sev mocīt varbūt ar bezmiegu, jo vairāk tu sev moci, jo garīgāks tu esi. Šajā kontekstā tas ir domāts, ka jā, tepat laikā Pāvils saka, ka viņš norūda un kalpina savu miesu, bet tikai tāpēc, lai viņš varētu izdarīt gan uzdevumu, ko Dievs ir devis, lai nebūtu pretruns viņa teiktajā un viņa parādītajā. Tā kā, bet vingrināties ar mērķi, ka es mērdējot vai mocot sevi, tagad kļūšu Dievam kaut ko tuvāk vai viņš man labāk uzlūkos tā, maz ko dara, kā Pāvils saka, bet dievbība dara visās lietās, jo tā ir tagadējās un nākamās dzīves apsolījums. Viss gudrības sākums ir dievbība, vecajā derībā tas ir skaidri pateikts. Gudrības sākums ir dievbība. Nav lielākas muļķības, kā lekt acīs Dievam ar savu dzīvi vai vārdiem, jo pasauli ir apaļ, un agri vai vēl cilvēks stāvēs viņu priekšā. Un lielākā gudrība ir par Dievu uzzinot, meklēt, kā tad viņš ir paredzējis šīs attiecības ar sevi veidot. Pāvils saka, ka tas ir caur Kristu, kurš ir visu cilvēku, visvairāk ticīgo pestīt, tad to cilvēku, tad ar to Pāvils grib pateikt, ka Kristus ienāca un nomir par visiem, bet klātesošajā dzīvē viņš tāds ir tiem, kas viņi ir pieņēmuši par glābēju. Pāvils saka, šīs vēsts dēļ viņi arī pūlās un cīnās. Un tiek aicināti, lai mēs arī viens piekodinam un mācam šīs lietas, nekādas citas, neko vairāk, neko mazāk, bet to, ka Jēzus Kristus ir glābējs. Un viņš ir tāds. Nevis mēs paši sev, bet viņš. Savu būtībā priekš cilvēku tas nozīmē arī atzīties, jeb padoties. Pārstāt pašam sev glābt. Man tāda reizēm sajūta ir, ka sajūta būtu kļūdēns, tāpēc neņemiet to pie sirds. Bet reizēm tāda sajūta ir, ka visu laiku kaut kur, tad, kad mēs gribam kaut kā tikt ar savu dzīvi glāb, mēs cenšamies pašu sev izglābt. Darot vienu vai citu lietu, kaut kā sev glābt. Tā vietā, lai vienkārši padotos Dievam un teikt, Dievs, te es esmu, es nespēju. Tas nav viegli, tāpēc, ka tas prasa kapitulēt viņu priekšā, atzīt, ka viņš ir Dievs. Bet es zinātu teikt, ka mēs nodaram sev
sāpīgi un arī aizkavējam daudz labas lietas savā dzīvē, kamēr mēs cenšamies paši sevi izglābt. Pāvils saka, no žēlistības mēs tiekam pestīti ticībā. Domāsim priekšā stāvošajā nedēļā par šo vārdu žēlistību, jo tā parāda to, ka Dievs, un mēģināsim to iztēloties tādā ļoti interesantā skatā, kā ilustrācija, ka Dievs, kurš radījis visumu, ir pastieps, ja pasniedzis tev un ikvienam cilvēkam glābšanas iespēju, ir pat sūtījis savu dēlu šajā pasaulē par cilvēks nomirt, un viņš to ir nomirs un augšām cēlēs un dod glābšanas iespēju tiem, kas ticībā nāk pie viņa. Un uz tā visa fona cilvēki ņemās kaut ko paši dara, grib kaut ko sasniegt, izdarīt glābšanas kontekstā, es domāju. Tā ir lielākā vilšanās. Tā maz ko dara, bet atzīšanās Dievu priekšā savas dzīves uzticēšana ir kāds sākums, kurā cilvēks piedzīvo to brīvību, par kuras iepriekš runāju, kurā Kristus ienes Dieva mieru mūsu dvēselēs. Bet daļa no tā arī ir no šī ceļa, ir šī padošanās, kas ietver atzīšanos, kas ietver arī visādā veidā, tīpaši kādā brīdī cilvēki mēģina teikt, ka viņiem viss ir kārtībā. Kad es kādreiz jautāju, kā tev iet, man iet labi, bet tas, kā saka, ārējais izskats, saka kaut ko pavisam citu, cilvēks vienkārši negrib atzīt. Un bieži vien tas ir tad, kad tu satiecies ar cilvēku, ar kuru tu esi runājis, un viņi zina, kas tu esi, un tad es kā galvot varu teikt, ka ļoti godīgi un ļoti reti ir tikai daži cilvēki, kas saka, ka neiet labi. Ja viņi saprot, ja viņi man pateiks, ka viņiem neiet labi, viņi zina, ka nākamais jautājums būs par to, kā tad var tavā dzīvē kaut kas labs būt. Reizēm tas teiciens, man iet labi, reizē kā barjera, kā siena, lietas man mierā, es pats cīnos, es nevēlos dzirdēt neko par Jēzu. Kaut kā, kaut kad, kaut kādiem saviem spēkiem, gan jau es tikšu galā ar savām atkarībām, ar savām citām problēmām. Vai jūs saprotat, par ko es runāju? Ir tāda situācija zināmas. Ja Dievs jautātu mums šajā vakarā, kā mums klājas? Vai mēs viņam teiktu, kungs, tu mums esi vaidzīgs? Tavā žēlistībā vien es dzīvoju. Es nevaru savā spēkā neko savā dzīvē izdarīt. Es varu tikai kā grēcinieks saukt uz tevi un pateikties, ka tu esi sadzirdējis. Un ka daļa no šīs sadzirdēšanas ir, ka viņš bija uz šīs grēcīgās zemes, dzīvo starp mums, bet kā ebrejiem saka, arī tik kārdināts, kā visi mēs tiekam tikai bez grēka. Un mēs tiekam aicināt, ebreju vēstulē mēs tiekam aicināt bez bailēm piet pie žēlistības troņa. Mēs tiekam aicināt, Dievs mūs aicina pie sevis nepārtraukt, bet cilvēki ņemās un kaut ko grib darīt un risina un skrien un domā, ko viņš var vai nevar apēst, kurā dienā darīt to vai nedarīt šo, lai tik varētu Dievam patikt. Es gribētu teikt tajā dienā, kad mēs būsim arī priekš mans iespējams, arī priekš tevis iespējams, tā būs diezgan liela, gan priecīga diena, kad arī zināmā mērā būs daudzās lietās, būs ar nožēli jāatzīst, ka daudz kas ir bijis pārprests, un ka ne par to esam šajā dzīvē ņēmušies, ka esam tādas īstākas lietas palaiduši garām un domājuši par kaut ko ļoti mazsvarīgu. Lai Dievs svētī, ka šīs dažas domas, tad vēlreiz, ko mēs šo vakar aplūkojām. Pāvils, un to arī garīgā darba cilvēkiem jāapzinās, ka pasaulē nav tikai balta krāsa, ka viņi nepārtraukti, kristīgā baznīca, ticīgi cilvēki tiek arī konfrontēti ar dažādām domām un uzskatiem, un kā mēs mācījāmies, ka baznīca, jau Kristus, ka Dieva nams ir Dieva draudze, tie esam mēs, un ka reizē tas nozīmē, ka mēs esam patiesības balsts, kā mēs mācījāmies tie, kuru atbildība ir sargāt. Sargāt. Un sargāt var tad, ja tu pazīsti savus robežus. Ja tu pazīsti to, ko jaunā dara. Te atkal vēl viens praktisks iemesls, kādēļ
ikdienas lasīt un pārdomāt, jo tajā mēs būsim un pazīsim to, ko jaunadarība māc. Un ik viens, kurš atnāks pie mums un sāks mācīt kaut ko pretēji, mēs varēsim viegli teikt, lai cik tas cilvēks... Un ticiet man, lielākoties gadījumi tie cilvēki būs nu, ļoti garīgi. Viņi būs ļoti garīgi, un tā būs, varētu teikt, tad lielākā, varbūt lielākā vilkšanās, ja vilcināšanās liksies, bet kā izskatās baigi labi. Tāds pārliecināts, priecīgs, varbūt pat viņam viss izdodās, bet ir tāda iekšēsie, ka kaut ko ne to nes, māc kaut kādas zināmas lietas, kaut ko pats ir saķīmiķojis, tur bībelē kaut kādas lietas sameklējis, un es arī no tā neesmu pasargāts, arī tu neesi. Es gribu par turnāju, tikai gribu tāpēc teikt, ka ik viens no mums, kā vai teicu, kādu brītiņu iepriekš, esam aicināti pie Dieva vārda nākt, nevis ar savām gatavām konstrukcijām, bet atnāk pie viņa arī šajā ziņā kungs, atnāku un vēlos uzklausīt, ko tavs vārds saka, un būt gatavam to dzirdēt. Un tas ir dzīves pārmaiņas sākums, kad mēs esam gatavi dzirdēt, pat reizēm to, kādā situācijā mēs esam nonākuši, jo kamēr mēs neredzam, tikmēr ir daudz, daudz, nu, nav iespējams mums neko darīt ar mums palīdzēt, tāpēc, ka var sākties tikai tad, kad cilvēks redz, par to arī Bībelē teikt, runāt, ka svētīgi, kas redz, kas dzird, kas apzinās, ar jaunajā derībā, atklāsmes grāmatā, par to ir runāts vairākās, es varētu vēl un vēl par to runāt un citēt, bet vēlējos šajā vakarā pateikt, ka Dievs mūs glābi bez mūsu līdzdalības. Bet izglābis mūs, viņš aicina mūs dzīvot savu mīļā dēlu, mūsu kunga, līdzībā un viņa godam. Nu lūk, bez šī iekšējā spiediena un nastām, kad tik es būtu Dievam labs. Caur Kristu mēs esam pieņemti, un caur Kristu mēs tiekam aicināti dzīvot svētu dzīvi. Un šis svētums izsakās nevis tajā, ko ēdam vai neēdam, bet tajā, kā veidojam attiecības ar cilvēkiem, kā veidojam savu dzīvi. Un par to visu mēs runāsim vēl un vēl nākamajās reizēs, bet Pāvils liek pie sirds Timotejam to runāt, lai viņi atcerās, lai cilvēki nepiemāna sevi. Viņš saka, piekodina un māca šīs lietas. Arī šokar pēc vairākiem gadu tūkstošiem mēs esam nedaudz no tā, ko Pāvils raksta arī paņēmuši, nedaudz izcēluši gaismā un pārtam atcerējušies, ka tikai Kristus ir glābējis. Kā Pāvils saka, pestītājs, sotēr, grieķu valodā, tas, kurš atbrīvo, kurš izpērk. Tajā kontekstā, kurā viņi dzīvoja, to bija vieglāk saprast. Mums nav vairs iespēja redzēt vergu tirgus, kā tas bija. Tajā laikā, Mībels saka, mēs visam grēku vergu bijuši. Iedomāsimies ainu no tā laika tirgus laukuma, kurā stāv sagūstīt. Bieži vien vergi varēja būt vai nu tāpēc, ka viņi bija paņēmuši aizņēmumus, nespēja atmaksāt, tad viņi, viņu sievas, viņu bērni aizgāja verdzībā. Vai arī tad, kad kara rezultātā kāds iekaroja, bija arī iespēja pašām brīvprātīgi pa vergu palikt kādam. Arī tāda iespēja bija tajā kultūra telpā. Un arī bija tāda gadījuma, kad kāds vergs, kuram dāvāja brīvību, viņš izvēlējās palikt pie savu kunga, ja kungs bija labs. Tā kā tā jau bija katra atsevišķa, bet stāsts no verga laukuma ir tajā, ka cilvēks stāv, viņam nav tiesības aiziet, ja viņš bēgs, viņa gaidīs droši nāvi. Viņš ir pakļauts. Un tad atnāk kāds, kurš nopērk, kurš atdod naudu, samaksā un paņem tevi. Šī ilustrācija, jo vārds ir samaksāts pie krusta, ir piepildīts. Savā veidā ir kā paziņojums mums vergu tirgus laukumā, kurā mēs stāvam, par tevi ir samaksāts, tu vari iet. Bet nezinu, kāpēc cilvēki joprojām turpina stāvēt tajā tirgus laukumā un kaut kā nespēja pieņemt šo brīvību, ko Kristus stāvā. Nu, lūk, lūksim Dievu, pēc lūkšanas vēl kādas domas pārunāsim. Paldies visiem, ja kādi bijāt arī šajā vakarā klāt no citām vietām, vai arī vēlāk, ja skatīsieties, lai šīs domas jūs rosina. Ļaujiet vien piezīmes atcīt kā ziņojumu. Kādi ir sacījuši, ka
tie, kur skatās mūsu draudzes video, pēc tam automātiski rāda visādi cits video. Es gribētu teikt, ka tie video, kas seko pēc mūsu draudzes video, viņi nav mūsu, īpaši, ja tie ir reliģiska tēma, un tur, ja kāds fonā kliedz un kaut ko dara, jums liekas nesaprotam, tas noteikti nav mūsu draudzes ievietots vienkārši. Mēs izmantojam bezmaksas iespējas arī izvietot savus draudzes materiālus, tāpēc jāatvainojas ja reizēm pēc kādām varbūt pragmatiskām mierīgām sarunām pēkšņi kāds jūsu datora ekrānā sāk kliegt un uzvesties ļoti neadekvāti. Man ir ļoti žēl par to, bet kādā ziņā vēlos teikt, ka cēs draudzei, baptist draudzei ar to nav nekāda sakara. Mēs pat īsti nevaram piekrist tādai varbūt kristīgas dzīves izpratnē vai prakses izpratnē. Tā kā ceru uz jūsu sapratni. Lūksim Dievu un pateiksimies par šo vakaru. Debes Tēvs, caur Jēzus Kristu, mēs pateicamies, ka tu esi bijis šajā pasaulē ienācis kā cilvēks un esi dzīvojis un nomirs par mums. Tu esi mūs izglābis. Mēs lūdzam, kungs, no sirds kaut ticību uz tevi tā, ar kur mēs dzīvojam, bet tāda patiesa vienkārša un tāpat laikā arī saskanīga ar jaunās derības vārdiem un mācību. Un tu redzi, cik daudz dažādu interesantu, smalku, garīgu un pat reizēm grūti pamanām lietu tiek mums apkārt piedāvāts un runāts un mācīts. Palīdz mums to atpazīt. Un kungs patiesi sekot tev un arī pateikties ik dienas gan par dienišķo ēdienu, ko tu mums dodi. Arī pateikties par to, ka mēs varam katram, vai nu, kuriem ir ģimenes, vai kad domājam un lūdzam par tādu, ka tu esi nevis pasaulu aizliedzis, bet to, ko tu esi radījis, to tu esi veidojis, to tu esi arī svētījis. Un lūdzam arī, lai tavs miers ir par katru no mums šajā vakarā un iepriecinājums to no visas sirds, kungs, ja es lūdzam tavā vārdā. Āmen. Nu, lūk, paldies. Mēs varam kādas brītiņas, mums vēl ir minūtes, kādas desmit minūtes, kuras varam vēl turpināt mirklīti. Vai jums...